Kad raidījums Kultūršoks izgaismoja iespējamos seksuālas uzmākšanās un emocionālas vardarbības gadījumus Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā, pēc tam formāli un neformāli izskanēja vēl virkne citu pāri darījumu epizodes. Tomēr akadēmijā pēdējos 7 gados bijuši tikai 2 oficiāli iesniegumi par iespējamu seksuālu uzmākšanos vai nepieļaujamu uzvedību. Vienu no tiem vēl iepriekšējā rektora laikā 2017. Gadā būdama mūzikas akadēmijas studente rakstīja Anete Ašmane Vilsone. Iesniegums tapa 2 gadus pēc notikušā, kad konkrētais mācību spēks pretendējis uz augstāku amatu. Tad gan es rakstīju savu personīgu iesniegumu, gan es tobrīd vadīju studējošo pašpārvaldi, un studenti pie manis bija vērsusies par arī nepieņemamām rīcībām no šī pedagoga puses. Un es zinu, ka arī nozares pārstāvi iesniedz iesniegumu. Un tad, laikam, profesora padome to pārsūtīja ētikas komisijai. Viņa ētikas komisijas sēdes apmeklējusi kopā ar juristu. Iesniegums skatīts pāris mēnešu, bet galu galā secināts, ka ētikas komisija to nevar atrisināt, jo bijis vārds pret vārdu. Un to arī mans advokāts teica ētikas vienā no komisijas sēdēm, ka nu, kā tad mēs varētu sagaidīt pierādījumus seksuālās uzmākšanās gadījumos. Mēs taču neviens nestaigājam ar ieslēgtu, visu laiku ieslēgtu novērošanas kameru vai kaut ko tam līdzīgu. Bet nu, tas laikam nebija pietiekams arguments, un arī Latvijā kopumā, tas bija pirms 7 gadiem, varbūt mums nebija pieredzes arī kā valstī šādus gadījumus risināt kā tagad. Nākamais iesniegums ētikas komisijā bijis šā gada sākumā, kam 8. Februārī sekoja rektora rīkojums par akadēmijas darbinieku uzvedības noteikumiem. Tas bija kā ļoti detalizēts izvērsums, ko īsti nozīmē ētikas kodeksa prasītā uzvedības atbilstība vispār pieņemtām normām. Rīkojums paskaidro nekāda lamāšanās, nekāda uzmākšanās, ne fiziska, ne verbāla, ne rakstiska, nekādu kopīgu iedzeršanu un vēl virkne citu aizliegumu. Rektors cer, ka šis uzskaitījums nostrādās arī preventīvi. Man šķiet iespējams, ka tur ir citi arī kaut kādi psiholoģiski aspekti, kāpēc vienmēr šie signāli nenonāca līdz ētikas komisijā, nenonāca līdz cilvēkiem, kas var palīdzēt to risināt. Un tieši šajā aspektā es redzu, ka mums ir daudz jāizdara, lai tas pilnīgi savādāk notiktu. Latvijas lielāko valsts augstskolu ētikas kodeksi lielākoties aprobežojas ar izplūdušu prasību ievērot vispār pieņemtas uzvedības normas. Izņēmumi ir Rīgas Tehniskā universitāte, kur ētikas kodeks mācību spēkiem nepieļauj, citēju, uzspiestas intīmas un pret labiem tikumiem vērstas attiecības ar studentiem, un Latvijas universitāte, kas noteikusi, ka nedrīkst pieļaut seksuālo, emocionālo vai cita veida vardarbību. Pirmkārt, runājot par to, ka vajadzētu uzlabot ētikas kodeksus, es būtu pret tā saucamo partikulārismu, kurā mēs cenšamies detalizēt aprakstīt katru iespējamo gadījumu. Es balstītos uz šo saprātīgo pieeju, ka mēs definējam principus. Ja šie principi ir definēti, tad katra konkrēta gadījuma vērtējums jau ir relatīvi vienkāršs. Liepa, kurš ir Latvijas Universitātes ētikas komisijā, uzsver, ka jānodrošina vide, kurā aizskartie cilvēki nebaidās nākt un stāstīt. Ja par vienu un to pašu personu ziņos 3 nesaistīti cilvēki, diezin vai tā būs sazvērestība, un tas ļautu vērtēt arī situācijas, kurās nav citu liecību kā vien vārds pret vārdu. Pēc Izglītības ministrijas aicinājuma valsts augstskola padomes tai iesniegušas pārskatus par saviem ētikas kodeksiem un nepieciešamajiem uzlabojumiem. Tā, ka mēs runājam par tādiem jau garāk termiņa uzlabojumiem sistēmā, tad iespējams kaut kādas likumdošanas izmaiņas ir potenciāli veicamas, bet šobrīd jau ir svarīgi, ko mēs varam salīdzinot šīsā termiņā darīt tieši darbā ar augstskolām, ar augstskolu padomēm, ar akadēmiskās ētikas kodeksu sakārtošanu, labākām informatīvām kampaņām, darbiem, kuri pat neobligāti ir vērsti uz to, ka mēs esam sakārtojuši likumdošanu, kas arī ir svarīgi, bet uz to, ka mēs jau tagadējos instrumentus, kuri pat daudzos gadījumos ir kārtībās, atbilstoši un jēgpilni spējam darbināt.
Bet Mūzikas akadēmija jau gatavo apmācības visiem darbiniekiem, kas būs obligātas, kam sekos arī testēšana. Tāpat tiek meklēts, kā juridiski precīzi noteikt, ka nekāda veida privātas attiecības starp mācību spēkiem un studentiem nedrīkst būt. Tas strīdus situācijās izslēgs diskusijas par to, cik gribētas bijušas attiecības. Es pilnīgi piekrītu. Es domāju, ka tai robežā ir jābūt absolūti skaidrai. Definētāji, tas ir arī, kā mēs redzam, daudzās citās valstīs, tas tiek definēts kā varas attiecības, un man cieši pārliecība, mums ir jāvar to, es ceru arī sadarbībā ar ministrijām, nu, definēt skaidri, likumiski, ka šādas attiecības nav pieļaujams. Tur vispār manā izpratnē nav nekāda diskusija. Mākslas akadēmija tik striktas robežas neplāno vilkt, bet tā izpētījusi un apkopojusi citu valstu jau atstrādātu pieredzi, precizēs savos dokumentos, kas ir uzskatāma par nevēlamu rīcību un kur sākas vardarbība. Iekļaujot kaut ko ētikas kodeksā, tas automātiski nepadara to par dzīvu aktivitāti. Tāpēc šeit Mākslas akadēmijā mēs plānojam ar septembri, kā ievad nedēļas gadskārtēju aktivitāti veikt gan studentu, gan mācību spēku apmācības moduli, izskaidrojot, kas ir piemērotas darba attiecības, piemērotas attiecības varas struktūrās starp pasniedzēju un studējošo. Un tāpat mēs jau ar studentiem esam izstrādājuši piedāvājumu mazam bukletam. Mākslas akadēmijas prorektora uzsver, ka svarīgi, lai arī kolēģi, saskatot nepiemērotu uzvedību, vērstos pie vadības un tas ļautu reaģēt, vēl negaidot kāda cietušā iesniegumu. Latvijas izglītības darbinieku arotbiedrība, kas apvieno arī augstskolu mācību spēkus, tikai nesen sākusi rakstīt savu ētikas kodeksu, kas būtu saistošs visiem pedagogiem. Pēc skandāla Mūzikas akadēmijā to nav plānots papildināt, tajā būs ielikti vispārēji labas uzvedības principi un tas, ka nav pieļaujama jebkāda veida vardarbība. Bet vai nu, tas nenozīmē, ka šajā ētikas kodeksā vajadzētu ielikt, ka nepamatots fizisks aizskārums vai intīma rakstura īziņa rakstīšana nav pieļaujama? Ētikas kodeksā nacionāla līmeņa visus šos gadījumus mēs nevaram atrunāt. Ja? Arotbiedrības vadītāji arī vairāk kārt aizrāda, ka upuri var būt arī mācību spēki. Tikmēr kultūras ministrija vēlas radīt arī ombudu ārpus konkrētām augstskolām, lai iedrošinātu ziņot. Mums vajag panākt to, ka šādas situācijas vienkārši nerodas, ka tas jau tiek saknē izskausts, kas ir ārkārtīgi izaicinošs mērķis, bet tas ir vienīgais, kā mēs varam ilgtermiņā nodrošināt, ka vide ir droša, jo atlaišana, krimināla procesa, nu, tas ir pēdējais solis. Nu, tā kā situācijai nevajag līdz tam nonākt vispār.